Aktīvā turisma sezona un turisma industrija kopumā nav iedomājama bez turistu pavadoņiem, gidiem. Un burtiski tikko Liepājas gidu saimi papildinājas papraus pulciņš nulekā izskolotu jaunpienācēju, kuriem pateicoties mūsu pilsētu vienlaikus apskatīt būs iespēja vēl lielākam turistu skaitam nekā iepriekš. Jaunie gidi mums kopā ir eksāmens nolikuši 18. Viņi sarunājās ārpus savas dzimtās valodas vēl angļu un vācu valodā, kas mums ir ļoti liels iegūms. Viņi uzsāka mācības gidu kursos februārī un noslēgums bija pagājušajā nedēļā. Viņi sāk ar teorētiskajām mācībām par visu, kas varētu interesēt pilsētā ienākušos turistus un grupas visdažādākajām mērķauditorijām ar visdažādākajām interesēm. Sākotnēji teorija, pēc tam praksē apguva ar profesionāliem šo jomu pārzinējiem, ne tikai gidiem, bet arī jomas profesionāļiem, kā pieņemsim arhitektūra, kultūra vēsturiskais mantojums, militārais mantojums, aktivitātes, kultūra vietas, tāpat arī kultūra vieta īpašnieki parādīja, kas pie viņiem ir pieejams turistiem rīkdienā, ne tikai pasākuma norises laikā. Pēc tam, protams, arī mūsu jau esošie gidi, pieredzējušie gidi rādīja, kā tiek veidotas ekskursijas pamatojoties uz turistu vēlmēm, kuras uzzina gidi pirms tam, palīdzēja viņiem iegūt zināšanas, kā veidot maršrutus, kas ir jāņem vērā pēc turistu vecuma, pēc turista grupas lieluma, jo katrai no šīm mērķu grupām ir savas vajadzības, kas neskar tikai pilsētas iepazīšanu, bet arī ikdienas vajadzības, kā labierīcību apmeklējums maršrutā, kā ūdens iegāde maršrutā, kas karstajās dienās ir ļoti svarīga, un tāpat ir ļoti daudz niansētas lietas, kas gidiem ir jāzina, kas ir saistīts ar sadzīvi, cilvēku sadzīvi. Un to savukārt parādīja mūsu pieredzējušie gidi. Ir tā, ka gidi pārsvarā ir ar pamata darbības vietu citā profesijā. Visbiežāk tie ir pedagogi, kas mūsuprāt ir arī viena no tādiem burvīgākajiem gidiem, jo viņiem ir izcila praksa ar bērniem dažādos vecumos, kas ir viena no grūtākajām mērķu grupām vispār ceļojumos. Un līdz ar to tad šī gidu profesija viņiem ir kā papildus sirdī tūs amats, kas viņiem arī it īpaši karstākajā sezonā ir ļoti labs papildus finansējuma ieguvuma avots. No starp jaunajiem gidiem ir gan tādi, kas pašlaik nav aktīvās darbs attiecībās ar citām nozerēm, kas uzskata šo kā iespējamu perspektīvu strādāt ikdienā, un šādi gidi mums arī ir ļoti liela vērtība, jo grupas brauc arī darba dienās, ne tikai vakaros un sestdienās, svētdienās. Un tajā brīdī, kad viņi brauc darba dienās, kad citi profesiju pārstāvji atrodas savās pamatdarba vietās, mums ir neliels izaicinājums šos gidus piemeklēt. Tāpēc mūs iepriecina gan tie, kuriem tas ir kā hobijs un sirds lieta, gan arī tie, kas iespējams nākotnē varēs to darīt ikdienā.